Līdz ar pavasara iestāšanos tiek uzsākti pašvaldības uzņēmumu pārsniņā aizsošās infrastruktūras un transporta sakārtošanas darbi. Uzņēmumu Daugavpils satiksme tas nozīmē rūpīgas uzkopšanas perioda sākumu, kas ir iespējams pateicoties siltajiem laikapstākļiem. Pēc lieldienām, ja laika apstākļi to ļaus, tramvajus varēs mazgāt, izmantojot ārējo mazgāšanas iekārtu, bet autobusos veikt sēdekļu ķīmisko tīrīšanu, kas ir vienlīdz svarīgi COVID-19 pandēmijas apstākļos. Tramvaju pilnīgu iekšējo uzkopšanu divreiz nedēļā veic sadzīves pakalpojumu kombinācija. Savukārt parastu uzkopšanu un kontaktvirsmu dezinfekciju Daugavpils satiksme darbinieki veic katru dienu. Īpaša uzmanība tiek pievērsta rokturiem, logiem un signālpogām. Līdz ar siltāku laikapstākļu iestāšanos ērtāka kļūst arī transporta līdzekļu mazgāšana no ārpuses, lai gan vēl ir jānogaida dažas nedēļas, lai darbu varētu uzsākt ārā mazgāšanas automāts. Pilsētas un starppilsētu autobusi katru dienu tiek mazgāti gan no iekšpuses, gan ārpuses. Šim nolūkam tiek izmantoti transporta mazgāšanas boksi. Siltās sezonas iestāšanās drīzumā ļaus izmantot arī speciālus mazgājošus putekļu sūcējus sēdekļiem, kurus nedrīkst izmantot augstā laikā. Jānorāda, ka šīs un citas ierīces ir svarīgas ne tikai cīņā pret koronavīrus infekcijas izplatīšanos, bet arī higienas uzturēšanai sabiedriskajā transportā. Ņemot vērā ministru kabineta aktuālās prasības, autobusu un tramvaju piepildījums nedrīkst pārsniegt 50% no maksimāli pieļaujamā. Saskaņā ar statistikas datiem, šobrīd pasažieru plūsma Daugavpilī ir proporcionāla šiem priekšrakstiem. Darba dienās autobusus izmanto aptuveni 11 tūkstoši, bet tramvajus aptuveni 8 tūkstoši cilvēku dienā. Šobrīd COVID-19 saslimšana ir apstiprināta trim uzņēmumu Daugavpils satiksme darbiniekiem. Neskatoties uz pozitīvo tendenci, uzņēmums lūdz pasažieriem saglabāt modrību un atbildīgi izturēties pret epidemioloģiskās drošības noteikumu ievērošanu. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.